Kā jūs raksturot šobrīd situāciju Ukrainas frontēs? Мы таку ситуацію називаємо складна, але контрольована. Mēs šo situāciju saucam par sarežģītu, bet kontrolējamu. Situācija ir smaga. Krievijas uzbrukuma galvenais virziens ir Ukrainas austrumos. Mēs īstenojam pretuzbrukumu dienvidos. Krievija austrumos uzbruk un koncentrē spēkus vairākos virzienos, lai mēs būtu spiesti aizsargāties vairākos virzienos, un šos spēkus nevarētu izmantot citur. Var teikt, ka Ukrainas armijai ir panākumi, jo mēs neļaujam krieviem virzīties dziļāk Ukrainas teritorijā, bet tās ir ļoti smagas cīņas. Varbūt šķiet, ka nekas īpaši nenotiek, jo puses nemaina pozīcijas, bet patiesībā tur ir ļoti karsta situācija, un Ukrainas armija ļoti sekmīgi iznīcina Krievijas armiju, iznīcina tās aizsardzības un uzbrukuma potenciālu daudz tehnikas. Ko jūs teiktu tiem cilvēkiem, kas redz, ka Ukrainas pretuzbrukums ir turpinājies jau vairākus mēnešus, taču varbūt kādam šķiet, ka tas nav pavirzījies priekšu tik ātri, cik bija cerēts? На півдні Збройні сили України звільнили більше 200 квадратних кілометрів. Dienvidos Ukrainas bruņoties spēki atbrīvojuši vairāk nekā 200 kvadrātkilometrus. Tas bija ļoti grūts ceļš, jo Krievija ir visus samīnējusi trīs līnijās. Tāpēc atmīnēšanas process ir ilgs, ātrāk to nevar izdarīt. Un tagad redzam, ka Krievija vēlas atgūt kontroli pār apdzīvotajām vietām, kuras jau esam atbrīvojuši. Kaujas tagad ir smagas, nav tāda kritērija, pēc kura varētu novērtēt, vai armija virzās ātri vai nē. Ir konkrēta situācija un Ukrainas karas spēks pārvietojas tik ātri, cik iespējams. Viņi dara visu iespējamo, lai atbrīvotu mūsu teritoriju. Tā var būt tikai filmās, ka 13. Sākas uzbrukums un 14. Kā beidzas filma, noslēdzas arī militārā operācija. Dzīvē tā tas nenotiek, dzīvē ir nepieciešams ilgāks laiks, lai visu sagatavotu darbam. Te mēs varam atcerēties Hersonas atbrīvošanu, kurai mēs ilgi gatavojāmies, un tad, kā visiem šķita, to ātri atbrīvojām, taču pats process nebija ātrs. No kā turpmākajos ziemas mēnešos būs atkarīgs tas, kā situācija pavirzīsies frontē tādā vai citā tā virzienā? Мы в такому випадку говоримо довіряйте українським збройним силам. Šajā gadījumā mēs sakām, uzticieties Ukrainas bruņotajiem spēkiem un viņi izdarīs visu, kas ir jāizdara. Bet patiešām ir faktori, kas ietekmē pretuzbrukuma gaitu un līdz ar to arī kara gaitu. Pirmais galvenais faktors ir bruņojums. Tas ir acīm redzams, ka Krievijai ir vairāk cilvēku, daudz lielāka armija un vairāk ieroču. Saskaņā ar militāro zinātni uzbrukt var tikai tad, ja tev ir pārsvars vairāk cilvēku un bruņojuma. Ukrainai ir mazāk bruņojuma un cilvēku tomēr mūsu armija riskē un virzās uz priekšu. Tāpēc pretuzbrukums nav par to, cik daudz kilometru atbrīvots. Tas ir par to, ka Ukrainas armija virzās uz priekšu apstākļos, ka tā ir mazāk cilvēku un mazāk ieroču. Piemēram, austrumu frontē Krievija bieži dienas laikā izmanto 10 reizes vairāk šāviņu, nekā to var atļauties mūsu spēki. Tie var būt 6000 pret 60 tūkstošiem šāviņu dienā. Ir bijis, kad Krievija izmanto līdz 500 000 šāviņu nedēļā. Tas ir ļoti liels skaitlis. Par šo ziemu un energoinfrastruktūru Ukrainā vai Ukraina ir gatavāka šai ziemai nekā pagājušajā gadā. Domāju, ka šeit Latvijā un jebkurā citā Eiropas valstī ir ļoti grūti iedomāties, kā tas ir, kad vairākas dienas nav gaismas, vispār nav elektrības un mājās nav ūdens. Nestrādā skolas un bērnu dārzi, kad daudz stāv mājās nedarbojas lifti. Protams, ir grūti atjaunot elektrostacijas. Mēs to esam iemācījušies darīt, bet tas nenozīmē, ka Krievija ir apstājusies un vairs nemēģinās panākt, ka Ukrainā ziemā vispār nav gaismas. Viņi vēlas mūs nosaldēt, lai mums mājās būtu augsti. Tāds risks ir, un valsts dara visu iespējamo, lai maksimāli aizsargātu iedzīvotājus un pēc iespējas ātrāk atjaunotu cietušos objektus. Novēlot jums pēc iespējas mierīgu ziemu, Hanna Maļara. Paldies!